Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Jānis 8. Nodaļā. Jēzus saka, kurš no jums var man pārmest grēku, ja es saku patiesību? Kādēļ jūs man neticat? Kas ir no Dieva, tas dzird Dieva vārdus. Jūs nedzirdat tādēļ, ka neesat no Dieva. Jūdi viņam sacīja, vai mēs nesakām pareizi, ka tu esi samarietis un tevi apsēdis dēmons? Jēzus atbildēja, mani nav apsēdis dēmons, bet es godāju savu tēvu, un jūs mani liekat negodā. Bet es nemeklēju savu godu. Ir viens, kurš meklē un tiesā. Paties es jums saku, kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs nemūžam. Tad jūdi viņam sacīja, nu mēs zinām, ka tevi ir apsēdis dēmons. Ābrahāms ir miris un arī pravieši, un tu saki, kas manus vārdus turēs, tas nāves nebaudīs nemūžam. Vai tad tu esi lielāks nekā mūsu tēvs Ābrahāms, kas ir nomiris, un arī pravieši ir nomiruši? Par ko tu sevi turi? Jēzus atbildēja, ja es pats sevi pagodinātu, mans gods nav nekas. Tas, kurš mani pagodina, ir mans tēvs, par viņu jūs sakāt, viņš ir mūsu dievs. Jūs nekad neesat viņu pazinuši, bet es viņu zinu. Ja es sacītu, ka viņu nezinu, tad es būtu melis līdzīgs jums, bet es viņu zinu un turu viņu vārdu. Ābrahāms jūsu tēvs ielīksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu, un viņš ieraudzīja un priecājās. Tad jūdi viņam sacīja, tev vēl nav ne 50 gadu, un tu esi redzējis Ābrahāmu. Jēzus viņiem teica, paties es jums saku, es esmu, pirms vēl Ābrahāms tappa. Tad tie ņēma rokās akmeņus, lai mestu uz viņu, bet Jēzus nozuda un izgāja no tempļa. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Esmu jau to kaut kad agrāk pieminējis, bet vai jūs esat pamanījuši, ka vārdu patiesība var sadalīt divās daļās? Un tas lieliski paskaidro šī jēdziena dziļāko nozīmi un būtību. Patiesība ir pati esība. Pati esība. Tas nozīmē, ka jo skaidrāk cilvēks ir spējīgs ieraudzīt, aptvert to, kas ir, jo tuvāk viņš ir patiesībai. Līdz ar to nebūtu nepareizi sacīt, ka pēdējā konsekvencē vienīgi Dievs ir patiesība, jo vienīgi viņš ir visas eksistences cēlonis un pamats. Viņš ir tas skatu punkts, no kura realitāte var tikt uztverta patiešām objektīvi. Mūsu cilvēku pasaulē un pieredzē patiesība, diemžēl, mēdz būt diezgan subjektīva un relatīva. Tā, piemēram, no vienas perspektīvas raugoties, zeme mums izskatās diezgan plakana un nekustīga. No citas perspektīvas savukārt tā ir diezgan apaļa un griežas ar ātrumu 1600 km stundā, rotē ap savu asi. Nemaz nerunājot par apgalvojumiem, ar kuru palīdzību mēs mēģinam izteikt savas izjūtas, ceram,
ka tās pārējie sapratīs, aprakstīt savstarpējās attiecības vai paust savas garīgās pārliecības. Lielākoties šie mūsu apgalvojumi būs tikai tādi aptuveni pietuvinājumi tai objektīvai realitātei, kas ir pati esība. To paturot prātā, tādēļ no vienas puses šis Jēzus jautājums saviem oponentiem, ja es saku patiesību, kādēļ jūs man neticat? Šis jautājums ir savā ziņā naivs, jo mēs taču labi zinām. Nu, ja tiešām negribās piekrist sarunbiedram, ir iespējams uzstādīt 10 jautājumus, iebildumus, izvērst strīdu par jēdzieniem un definīcijām, vienlaikus izvairoties no diskusijas būtības. Ja šajā konkrētajā situācijā Jēzus sarunbiedri patiešām gribētu būt atklāti, viņiem droši vien būtu jāsaka, kādēļ mēs tev neticam, lai arī tu saki patiesību? Nu, zini, iemesls mēs varam nosaukt tev daudzus, bet īstais ir tas, ka tu mums nepatīc. Mums nepatīk tas, ko tu dari. Mums nepatīk tas, ko tu runā. Tāpēc noformulēsim to tā. Tu esi dēmona apsēts samarietis. Kā būtu ar šo argumentu? Ko tu teiksi par to? Nu, tā tas ir, diemžēl, mūsu cilvēku dabā. Tas, ka mēs esam uzzinājuši kādu patiesību, nebūt nenozīmē, ka mēs to pieņemsim, ka mēs tai ļausimies, ka mēs sāksim rīkoties saskaņā ar to. Patiesība bieži vien ir pārāk skarba un biedējoša. Patiesība dažkārt ir pietiekami neērta. Beigās patiesība mēdz būt neizdevīga. Un cilvēks vienmēr šajā pasaulē ir dzīvojis, cenšoties ar realitāti manipulēt un pakļaut to savām interesēm. Un tas pats attiecas arī uz patiesību. Arī to mēs mēģinam izlocīt un pielāgot atbilstošai situācijai. Respektīvi, cilvēkam patiesība reti, kad ir pati esība. Visbiežāk cilvēkam patiesība ir esības diezgan patvaļīga interpretācija. Bet no otras puses, tieši šis naivais un ļoti tiešais jautājums. Ja es saku patiesību, kādēļ jūs man neticat? Tieši šis ļoti tiešais jautājums var palīdzēt, varbūt aizdomāties par patiesības izpratni, par motivāciju, kādam piekrist vai nepiekrist, par argumentiem, kurus mēs izvirzām savas pozīcijas aizstāvībai. Jā, patiešām. Kāpēc mana reakcija ir tieši tāda, kāda tā ir? Vai Jēzus teiktajā ir kaut kas tāds, ko es varbūt ļoti negribu dzirdēt? Vai varbūt tieši otrādi? Jēzus teiktajā es tā arī joprojām nesaklausu to, ko gribu dzirdēt. Kāpēc? Es noraidu patiesību. Šajā nelielajā Jāņa evaņģēlija fragmentā tiek izsacītas visdažādākās domas un atziņas. Interesantas un svarīgas, taču mēs aplūkosim tikai divas. Jo tās abas sākas ar jaunajā derībā bieži sastopamiem Jēzus vārdiem, patiesi, patiesi es jums saku. Šī ievada frāze vienmēr ir tāds kā signāls, ka tulīt
tiks pasacīts kaut kas ļoti svarīgs. Kaut kas, kam Jēzus vēlas pievērst savu klausītāju uzmanību. Tūlīt tiks atklāta patiesība, pati esība, nu vismaz kāda daļa no tās. Jautājums ir, vai mēs būsim spējīgi tai atvērties, uzticēties, ļaut tai sevi ietekmēt, izmainīt mūsu dzīvi šai patiesībai. Taču vienlaikus, ja es gribētu būt godīgs, mums ir jāatcerās, ka starp Jēzus sacīto un manis piedāvāto skaidrojumu viņa sacītajam. Tur atrodas neskaitāmi interpretācijas slāņi daudzu gadsimtu garumā. Neskaitāmas cilvēcisko pieredžu dzīves daudzu gadu garumā. Tā, ka beigās izšķiršanās tomēr paliks katra paša ziņā. Kas ir tas, ko mēs sadzirdam šajos Jēzus vārdos? Kas ir tas, ko mēs gribam no šiem Jēzus vārdiem paņemt? Tas būs jāizlemj katram pašam. Paties, es jums saku, kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs nemūžam. Vai jūs zināt, ko nozīmē vārds teorija? Saskaņā ar svešvārdu vārdnīcu, teorija ir zinātnisku atziņu paveids, kas dod vienotu sistemātisku priekšstatu par esamības likumsakarībām. Šis vārds teorija nāk no grieķu valodas un burtiski nozīmē aplūkot, vērot, skatīties. Jēzus izteiktajā apgalvojumā tiek lietots tieši šis vārds. Kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs, nemūžam. Varētu formulēt tā. Mums katram ir savi priekšstati par esamības likuma sakarībām attiecībā uz dzīvību un nāvi. Mums ir savi priekšstati, ko nozīmē dzīvot, piedzimt, nomirt. Taču Jēzus apgalvo, ka ja vien mēs turētu viņa vārdus, ja mēs viņa vēstījumu, viņa stāstījumu par Dievu un dzīvi uztvertu nopietni un pie tā turētos. Mūsu priekšstati par nāvi absolūti un galīgi izmainītos. Mēs nāvi vairs neredzētu. Mēs skatītos šajā pasaulē un neredzētu nāvi. Jo redziet, tagad skaties, kur gribi, visapkārt ir redzama nāve. Mēs ēdam nogalinātus dzīvniekus, mēs iznīcinām dzīvo radību, prieka, alkatības, stulbuma dēļ. Cilvēki slimo, iet bojā, nogalina viens otru vai mirstais vecumu. Kāds 20. Gadsimta guru, jeb garīgais skolotājs, reiz sacīja, ka nāves sākums ir piedzimšana. Tu mirsti katru dienu. Tas nav notikums, kas atgadās tavas dzīves beigās. Nāve ir process. Tu mirsti lēnām. Mirsti ļoti, ļoti lēnām katru dienu. Un tad pienāks diena, kad šis miršanas process beigsies. Nāve ir šī procesa fināls. Nav grūti pamanīt, ka viņa skatījumā dzīvot nozīmē mirt. Visa esība kā miršanas process.
Tādā gadījumā varētu sacīt, nu savā ziņā mēs jau esam miruši. Un pati dzīve ir mūsu kaps. Tāds skatījums. Tā var skatīties uz dzīvi. Un redzēt nāvi. Tikai un vienīgi nāvi. Pirms pāris dienām Facebookā ieraudzīju jau kaut kur agrāk redzētu video, varbūt kādi no jums arī būs pamanījuši, kurā redzams lielā ātrumā braucošs metro. Tā, ka vagoni ņirb gar acīm. Taču video pieteikums ir šāds. Atkarībā no tā, ko mēs iedomājamies, kurā virzienā šis metro brauc, metro patiešām brauc vienā vai otrā virzienā. Un tiešām, pirmajā mirklī tu ieraugi to braucam, piemēram, virzienā prom no sevis. Taču, ja tu tā piedomā, tiepeši, tas ir redzams braucot tev pretī. Vienkārši uzfilmēts tāds ātri braucošs metro, bet atkarībā no tā, kā tu domā par viņu, kā tu uz viņu raugies, viņš brauc vai nu prom no tevis, vai brauc tev pretī. Un tad es iedomājos, vai par dzīvību un nāvi nevar sacīt kaut ko līdzīgu. Nu, kā lai nosauc to lielo plūsmu, ko var vērot šajā pasaulē? Kā vieni indivīdi nomaina citus, kā mainās paaudzes, kā parādās un izzūd dažādas sugas un dzīvības formas. Vai eksistence ir nāves vai dzīvības izpausme? Vai mēs redzam nāvi vai mēs redzam dzīvību? Kristietība vienmēr ir apliecinājusi ticību Dievam radītājam. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Tie ir pirmie vārdi, kas Bībelē tiek sacīti par Dievu. Viņš ir radītājs. Eksistence ir pozitīva enerģija. Augustīna formulējumā atceramies Dievs pasauli radīja no nekā. Nekā nebija, un Dievs rada pasauli. Patiesība ir pati esība, nevis pati neesība. Patiesība ir pati esība. Jā, formas mainās, atsevišķi indivīdi, mēs nākam un ejam, taču pati esība ir nemitīga dzīvības plūsma. Uzlūkojot pasauli Dieva acīm, apzinoties enerģijas nezūdamības likumu, piedzīvojot Dieva klātbūtni un viņa labvēlību, izjūtot sevi vienotībā ar visu eksistenci, ir iespējams, un tāda ir Jēzus pārliecība, ir iespējams vairs neredzēt nāvi. Tas nenozīmē, ka nav vairs nekādu ķermenisku reakciju, ka nekad nebūs vairs baiļu vai sāpju vai pašu fizisko procesu apstāšanās kaut kādos līmeņos. Bioķīmiskie procesi ir diezgan autonomi un diezgan neatkarīgi no mūsu domāšanas. Taču neredzēt nāvi nozīmē spēt lūkoties tālāk par to, tai cauri, pāri par to. Neredzēt nāvi nozīmē redzēt dzīvību. Un to, no kurienes šī dzīvība rodas, no kurienes tā nāk, izplūst, kur tā atgriežas. Nemitīgā plūdumā un ritējumā, ko saucam par dzīvi,
eksistenci, kur Dievs ir ne tikai visa radītājs, bet arī visu valdītājs un uzturētājs. Kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs ne mūžam. Tad jūdi viņam sacīja, nu mēs zinām, ka tevi ir apsēdis dēmons. Abrahāms ir miris un arī pravieši, un tu saki, kas manus vārdus turēs, tas nāves nebaudīs ne mūžam. Vai tad tu esi lielāks nekā mūsu tēvs Abrahāms, kas ir nomiris un arī pravieši ir nomiruši? Par ko tu sevi turi? Un lūk piemērs sarunai, kurā ir ļoti grūti vienoties par patiesību. Jo dialogs notiek divos dažādos līmeņos. Jēzus runā par nāves neredzēšanu, par garīgu skatījumu uz realitāti. Viņa sarunbiedri savukārt Jēzus teikto saprot ļoti ikdienišķā burtiskā nozīmē. Valoda it kā vien un tā pati, taču lietojuma veids, lietojuma dziļums pavisam atšķirīgs. Kāpēc? Jo ir ļoti atšķirīgas dzīves pieredzes. Ļoti dažādas izjūtas par dzīvi, dzīves pieredzes. Jēzus viņiem teica, patiesi, patiesi es jums saku, es esmu, pirms vēl Abrahāms tapa. Jēzus runā kā tāds, kurš ir iepazinis Dievu, kurš ir piedzīvojis vienotību ar viņu, ko arī nozīmē vārds zināt, atzīt. Ne tikai tādu intelektuālu saprašanu, bet dziļu personisku pārdzīvojumu, pieredzi. Jūs nekad viņu nesat pazinuši, bet es viņu zinu. Ja es sacītu, ka viņu nezinu, tad es būtu mēlis līdzīgs jums, bet es viņu zinu un turu viņu vārdu. Un te ir vērts pamanīt zināms paralēles Jēzus teiktajā. Viņš pazīst Dievu un tur viņa vārdu. Ņem nopietni to, ko Dievs saka. Tādēļ arī viņš spēja neredzēt nāvi, bet it visā ieraudzīt dzīvību. Mums, kas varbūt tik dziļi un nepastarpināti pašu Dievu nepazīstam, mums tādējādi tiek dot iespēja, nu vismaz turēties pie Jēzus vārdiem, vismaz ņemt vērā, nopietni ņemt vērā viņa sacīto un iemiesoto, ko viņš sludināja, ko viņš iemiesoja, ka Dievs ir mīlestība, ka Dievs liek lietumlīt un saulē spīdēt par labiem un ļauniem, kā arī mēs esam aicināti savā attieksmē un dzīvē līdzināties viņam, kļūt par viņa bērniem. Ja mēs to ņemtu vērā, ja mēs to uztversim nopietni, ja mēs ļausimies šai patiesībai, tad Jēzus saka arī mēs lēnām pamazām it visā, kas notiek. Mēs sāksim redzēt Dievu klātbūtni, viņa labvēlību, viņa žēlastības izpausme. Ik uz soļa, ik situācijā mēs pamazām atklāsim Dieva radošo un dzīvību uzturošo tuvumu. Tā arī ir pati esība. Un mēs esam daļa no tās. Āmen.